aiziet laimonas krastiņš. Vot, dievišķā mīlestība. Aha. Tā ir, kā saka, attieksme pret visu dabu. Jā. Jā. Un, un kas ir tālāk pierādīts? Tu tad, papilnē viņu, es pazvanīšos. Tad, kad var, var sakot, ja to neievēro, ja, cilvēku var nogalināt. Jā. Jo Japāņiem tad ir, tas, es nepateikšu momentāli to uzvārdu zinātnieks, kas saistītās skēmas ar ūdens struktūrām. Aha. Un tad tur izārstējās viens noziedznieks faktiski. Viņam deva ļoti sliktu ūdeni. Un viņš pret to ūdeni attiecās ļoti labvēlīgi. Jā. Un kļuva pa zālien. Jo ūdens attiecībā no tavas attieksmes var būt no ārstējušām zālien, no bez dzīvības eliksīra, līdz visspēcīgākā indeja. Tas ir pierādīts. Tas ir pilnīgi pareizi. Tas ir pierādīts jau. Pagaidi, tu kā tu paņem, man viņam jāiedot to grāmatu uz otru. Labi. Kas tā ir pa grāmatu, kurš tev dos? Nezinu. Uz otru pusi, ja? Ā, šitā taču ir tava grāmata. Bet tu taču tu viņu pazīsti. Nu kā tad? Nu skaidrs. Tātad, pa to, ko tu runā, jā. Nu tu te atradīsi. Jā, nu ļoti, tas... ļoti vienkāršā veidā. Jā, jā, nu tas jau... Ļoti vienkāršā veidā. Tas jau ir vienkārši. Tad mēs aizgājām, mēs aizmukam no civilizācijas dzīvot mežā. Jā. Nu, tāpēc saku, ar civilizāciju. Jā, mēs aizmukam no civilizācijas, tikai tā civilizācija mums noķēra. Tāda nav. Jā. Mēs redzējām dzīvot mežā un satikāmies ar cilvēkiem, kur bija daudz civilizētāki. Jā. Per daudz civilizētāki, kā visus tos, kur jo. Mēs bijām Jo tas, tas, ka šodien zinātne ir, var sakot, jo saka tā, līdien mums ir tas un mums ir tas, un tā nav civilizācija. Tas viss smuļķības. Jo, ja paņemam vienu 40 tūkstošu gadu atpakaļ, kas tad bija? Jā. Tad, kā Homērs rakstīja, kad te mūsu rajonos, kad lidoja pa gaisu ar domas ātrumu. Jā. Bet ātrumi bija lieli, un tagad jau zinātnieki ar to izmēģinājuši. Jā. Sāka mēģināt, tu tos zinējusi, ja? Mm-hmm. Daži bija aizgājuši gaisa, tā nebija varējuši noķert. Jā, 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 jā. Jā. Un... Ir bijušas tādas enerģētiskas jā. Parādības, kuri, kad eģiptieši būvēja pirāmīdas, kā viņi tos apmaiņus pakustināja. Nu, mūsu tautietis... Jā, mēs viņu pazīstam, kad dzīvojam ar Jāmī. Jā, mūsu tautietis... Jā. Paņēma, pierādīja, jā. Un arī pierādījums, ka tam laikā bija elektrība. Jā, taisni tā. Kā saucās mūsu tautietis, kas dzīvo Floridā? Man uz mēles viņš. Man arī uz mēles. Jā. Mēs tur tas atcerīja. Viņš uzrakstīja grāmatu. Jā. Viņš uzrakstīja grāmatu. Ar magnetiskiem laukiem. Jā, un tur viņš uzbūvēja tādus lietas no akmeņiem, kur vajadzēja vienu ceļam krānu, kas var pacelt 10 un 20 tonelā. To bet tondas. Viņam ceļam krānu nebija, viņš pasūdīja šoferu prom. Jā, viņš uzlika roku. Šoferis atskrēja pēc pusstundas jau atpakaļ. Jā, un viss bija. Un viņam ir tāds krāsas, kas šūpojās. Vēl šodien šūpē, šodien vēl viņš šūpojās. Jā, bet kur, tur jau visputnāja... Izputināja cips, jo viņš jau atradās visu laiku cipu uzraudzībā. Nu un kāpēc es saku, ka bija elektrība? Viņam tā sistēma sastāvēja, kad ot, es atradu, kad zolēs viņam bija izvilkts ar elektriskiem vadiem. Jā. Jā, nu, tikai tā lieta, tikai tā civilizācija kaut kur pazuda pilnīgi. Nē, nu, tā nebija ar civilizāciju, tā bija kultūra. Jā, kultūra, jā, nevajag mainīt kultūra civilizāciju. Jā, tad ir, ar to civilizāciju, tad ir tikpat kā ar demokrātiju. Jā. Ar ziniet, kas ir demokrātija? Nu, Demokrātija, var sakot, Romas impērijā pie vergiem. Jā, nevajag, jā. Nē. Aha. Es pasāstīšu tā īsi. Labi, pagaidu, bet tagad, nenāc, lai tā palietas tā lēma, tu būtu katrā. Aha. Tagad viens priesters bija, un tur sāka funkcionēt, kā varētu samazināt vergiem to apsardzi.
Un viņš domāja dienu pat naktī. Un kā maksās mazāk? Nē, tā. Kā samazināt to apsardzi, un beigās viņš izdomāja. Viņš saka pat tā, paziņosim vergiem, kad par katru viņu tur vien mūri mūrēja. Par katru aiznes to akmeni, dabūs vien naudas. Taisnes, tāpat es jau gribēju teikt. Tagad līdz ar to nevajadzēs uz katriem 10 vergiem, Sargu. Jā. Un beigās visi sargi arī palika jā, pa vergiem. Taisni tā. Jā. Kas ir lētāk? Uzturēt tos vergus un tos sargus vai iedot vienu naudas gabaliņu? Jā. Jā. Nu, nē, tad, kā saka, viņam sacīja, ka viņš tā ir izdarījis, ka viņš ir demons. Jā. Un tam viņš atbildēja, nu, ja es esmu demons, tad tā visa vieta ir demokrātija. Jā, un nācās no tā. Ok, varbūt tu, varbūt tu... A kā sauca to? Kā sauca to vadoni, ko viņš baznīcā pielūdz? Adonais vai kā bija? Adonais. Un baskiem ir Adonai, ir vārds bērniem. Tas ir mūsu kungs, jā. Mans kungs. Adonais. Hebrīvu valodā vai kā? Tas ir sen hebrīvu valodā. Mm-hmm. Nu, reku arī. Labi, tad mēs te slēdzam ārā, kā mēs izslēgsim šito podziņu. Šito? Nē. Kuru? Kuru izspēju? Labi. Nē, tas ir ārkārtīgi interesanti. Tas ir ārkārtīgi interesanti šito, jo šito ļoti maz runā. Un, jo un, cilvēki nesaprot. Jā. Cilvēki domā tā baznīcā ir reliģija. Jā. Un, a, kas tad tur ir? Pantiņu skaitīšana. Jā. Jā. Un, jo te jau ir, kā saka, tā mīlestība, kā es izstāstīju pirmīt. Tad ir, kā saka, tā attieksme pret dabu. Piemēram, es kā lauksaimnieks, es arī pats esmu pārvisnājies, jo tu vairāk čubinies ar augiem, jo vairāk aug. Jā. Tā ir tava enerģija, ko pārdod. Tava klātbūtne, tā ierosina viskaut ko. Un tava attiecība. Mani projekts, bet es nedomāju viņu realizēt pirmkārt, kad nav naudas. Vot kā uztaisīt, vot kosmisko lasītavu. Kosmisko? Lasītavu. Kā tas ir? Var sakot, tur būtu tā, kad varētu iegūt bijušu attēlus, un varētu iegūt arī runas attēlus. Var sakot, tā vispārējā vilcienā. Un līdz ar to tiktu apgāsta visa tā teorija, ko mums pasniedz būtu lietiskiem pierādījumiem ar visām bildēm. Jo Nostradamus parādīja, kā ir bildes. Es apmēram nesmāk šitreiz to tehnoloģiju. Tad Konstantīns Raudīve, tas pierādīja, ka var tekstus ierakstīt. Ka var ierakstīt tekstus, un, kad ir atbildes uz uzdotiem jautājumiem. Jā. Viņš gan sacīja to, ka tās ir mirušās dvēseles. Tās nav nekādas mirušās dvēseles. Tad jau mēs, kā saka, Viļa Lāča romāna varētu sacīt pa mirušā. Dvēseliem. Jā. Bet tas ir pasaules enerģetiskais lauks, kur ir viss iepšā. To jau informatīvais sen ir... lauks, kā tu viņu nosauci? Informatīvais lauks. Akašas kronika vai debesu grāmata, kā pie mums pa Latvijā. Kaut kā nosauci viņu pa konsekvencēm vai kā tu viņu nosauc? Ko? Tie dabas likumi, tu viņus nosauc par seku likumiem, vai kā? Dabas likumi. Tie ir, kā saka, kad viss, kas notiek ap mums. Jo viss ir savstarpis. Tu viņus nosauc par kauzālajiem, ja? Jā. Kā tu viņus nosauc? Es neatmetu. Tu pateici, ka tas nav dievs. Nē. Tā nav saule, tā nav zeme, bet tas ir... Dabas enerģētika. Tā ir likumsakarības. Jā, likumsakarības. Plūsma. Kuras tu nosauc kaut kā par iemeslu un sekām. Darbojās uz cēloņiem un sekām. Un mēs jau šodien, jebkuru notikumu, mēs ņemam pēc... Jebkuru notikumu mēs ņemam pēc sekām. Jā. Un tāpēc var strīdēties daudz pa umani. Un man, piemēram, būtu, kas
kas vairāk, kas saka, interesējās par tiem notikumiem Latvijas, nu tiem īstiem, vienalga kādi viņi ir, kādu vajadzētu atrast, ir bijusi izsūtīta tāda Marta Lapsiņa. Aha. Marta Lapsiņa. Man nav tāda iespēja ielīst iekšā, bet ja es atrastu zināt, kur piemēram ap 50. Gadiem, kurā vietā atradās izsūtīt Marta Lapsiņa, nāktu gaismā ļoti svarīgas lietas. Jo Ulmanis Kārus nomir 52. Gadā. Jā. Un tas, ko Zīgris sveda, ir tas smilts. Nu, nezinu, kurā graumā viņš par graumā. Jā. Un Zīgris ir dabūjis citādāk vēl iepazīt. Tanī laikā, kad viņš parādījās, un viņš sāk plātīties ar, nu, es sakot, to savu labdarību. Un es sāku strādāt, aizbraucu uz laukiem savā saimniecībā. Es sacīju, es viņam uzrakstīju vēstuli septembrī. Es saku tā, pats cik man tās iekbītes bija jācērt. Un, lai viņš sadabū mašīnu, atsūt pie manis, es uzlādēšu pilnu kravareglīcienu. Domāju, ka viņam vajadzēja. Viņam bija bieglāk vācīt riede un audi, ja? Jā. Samāls. Un izmantot to. Skaidrs. Jā. Un es eglīci vienalga dabūju sadedzināt. Un tad es 20. Decembrī es biju Rīgā, es piezvanīju. Ziniet, ko uzrakstiet rakstiski. Es gribēju iet pie viņiem. Aha. Konkrēti runāt. Nē, uzrakstiet rakstiski. Aha. Jā. Jā, nu es nezinu, kā šito man viņi nepateica, kā viņi slēdz. Info. Tā kā es tās makinācijas labi zinu, jo tas protams. Jā, Ulmans mira 52. Gadā. Aha. Viņš bija galvenais agronoms. Viņam ir uzcelts piemineklis. Jā. Un par to rakstīja tā rajona avīze. Rocīs to. Jā, dabūt zināt, kurā, un vairs sakot, viens avots ir tāda Marta Lapsiņa. Jā, dabūt zināt, kur viņi bija. Šeit bija tā tavu tauku. Jā. Šeit ir taukojot. Tu esi redzējis tās bildes, jā? Protams, ka es priekš kam tad ir internets pasaka. Šitā mēs visi te rakām augšām. Paties, kā tas smugs bruģītis tagad ir uzlikts. Šito mēs te krāsojām visu. Redzi? Kas tur kādreiz bija iepriekš? Te kādreiz. Ot, atnāks viņš, tad es pastāstīšu visiem, lai man nav 15 reizes jāstāst. Tipogrāfija? Tā es pat nepateikšu precīzi. Nē, viņš valsts saka, ka tur esot tipogrāfija bijis. Es domāju, ka nekur varētu tenu. Tā būt, jā. Nebūt, jā. Ja viņš ir zinājis, jā. Nē, te mums viens šoms tāds niedanieks. Viņš strādā tipogrāfijā, bet, nu, domāju, ka tas nav tās objekts. Varētu būt, sap citu. Varētu būt. Es neatceros, viņš man stāstīja, bet kaut kas līdzīgs tā. Es tik zinu, ka bija divos stāvos kaut kas līdzīgs tipogrāfijai, jā. Nu, čau, Valdiņ. Tagad es jums tev pastāstīšu. Tev gājas, man liekas, palikās ieslēgt. Jā, tur ir viens. Nu, nezinu, man liekas, ka deg, bet, nu, godīgi sakot, var arī nekā nedegt. Nu, ko, es tagad pastāstīšu pa visu, ja?